EHR. Par ko mēs vispār runājam? Klausies EHR Hiti LV vai EHR aplikācijā podcastu sadaļā. Esiet sveicināti jaunajā gadā. Esam atpakaļ nu jau otrā epizode šajā jaunajā gadā. Iepriekšējā ar Raimondu, bet šodien ciemos mums ir viens no ietekmīgākajiem influenceriem, kā Māte Gogla saka, cilvēks, kuram seko vairāk kā 60 tūkstoši cilvēku gan Instagramā, gan YouTubeā. Es nezinu, vai arī privātajā dzīvē, vai uz ielas seko tik daudz. To viņš pats varēs pateikt. Ciemošajien pie manis ir Niklaus. Jo. Kā tev parasti vispār piesaka, tu kaut kur aizai ciemos? Nu, zini, man liekas, ka nu, tie vārdi tik ļoti mijās un paklājās, ka... Nu, influencer satura veidotājs tas un tas un tas, man liekas, viņi jau es vienā kā tev pašam patīk, ka tev sauc? Nu, tā elementāra satura veidotājs. Tā ir visvieglāk. Ok, ok. Pirmais jautājums varbūt, ja nu kāds gadījumā, nezinu, Niklau, ko dari ikdienā? Tātad tas, ko es ikdienā parādu, ko es daru cilvēkiem, tas ir sveido saturu savos sociālos tīklos kanālsiem. Dažādām kompānijām, tad, protams, kā jau visi influenceri pa labi kreis reklamē lietas, un ar dažādām nesociālo tīklu uzņēmējdarbības lietām saistītas. Ok, un es tieši gribēju prasīt, kas ir tas, ko mēs neredzam, ko dar Niklaus? Nu, tas ir, nu jā, nu tenu mēs tā kā sākam vienkārši tikko. Nu, bet tā būs tā baigi īsā atbilde. Man īstenībā nē, tas laikam paliks pie manis, jo tas, ko labi. Man patīk parādīt, un arī lielāko tiesu lietas, ko es daru, tas arī ir ar to saturu saistīts, bet jā, pa lielam viss, ko es varu pateikt, internets, viss, ko okay. daru, ir internetā. Ok, ir kaut kādas lietas, ko tu patur pie sevis, tas ir... Jā, man liekas, tas ir pilnīgi okay. Man liekas, tas ir normāli. Un kā ir ar saturu, teici, reklāmas tur? Pa labi, pa kreisi. Tu izvērtē ļoti, ko tu rādi citiem, vai? Es cenšos tā kā. Īstenībā, nu, kā kur reiz, tāpēc, ka ļoti ilgu laiku nav bijis kaut kas tāds, kas man tiešām būtu jāapsēžas un jāapdomā, bāc, vai es gribu to parādīt saviem sakotājiem vai nē. Man viss, kas man nāk prātā ir pirms kaut kādiem, man liekas, diviem gadiem bija par, kas vispār ar likumu ir aizliegts, ar tabaks izstrādājumiem, tādiem sādām lietām. Nezinu īsti, kā tur ir nikotīnu, tādām lietām, bet, nu, visādas tādas štēles, un nu, bija tāds, wow, tā kā tajā lauciņā es negribu vēl tiekšā. Tas bija, tu jau biji pilngadīgs, vai tu arī? Jā, tas sanāk, tagad man 21 ir, jā, tas bija, man liekas, kaut kā 19-20 varētu būt kaut kas tāds. Ok. Šodienas tēma šajā podcastā, kā jau es tev pirms tam teicu, ir par izdegšanu, bet pirms mēs ķeramies pie tā klāt, es atzīšos, es pati tevi zinu no Niklaus Točka M laikiem. Bingo! Un es gribu zināt, kā tapa tas ceļš tā kā tieši uz Niklaus Točka M, nevis tagad, kā zinu, viss vienkārši Niklaus. Tas ir sensinos laikos. Nē, nu, tas notika īstenībā... Es nezinu, kur pieķerties. Man liekas, ka pirms kādiem 4 gadiem, man liekas, sāku taisīt to saturu YouTube'ā. Mm-hmm. 4,5 gadi kaut kas tāds radot. Nu, bet tu vienkārši izdāvēji, es ņemšu un kameru līdzi un filmēšu. Nu, ir tā, ka vispārībā no kaut kādiem 14-15 gadu vecumā es principā, nu, filmēju vispār kaut kādām GoPro kameriņām, vēl visu kaut ko ņemos apkārt. Mm-hmm. Un tad, jā, es vienmēr riktīgi tā kā kautīgs biju, es nekad dzīvē vispārībā nebija iedomājies, ka tā kā, kurš normāls cilvēks tagā pilna, oh, jo, es šodien dāvu, dāvu, vispārībā nekad dzīvē neko tādu nevar iedomāties. Un laikam ejot, vienkārši man draugi kaut kā man bakstīja un saka, kā, evo, Niklāt, vai mēs riktīgi rēcīgi vienmēr, mēs kaut ko rēcīgi filmējam. Kāpēc tā kā, nu, tu negribi pats tā kā pret sevi, vai ne, to kameru tā kā pagriezt. Un tad es domāju, tiešām, es tik daudz esmu skatījies dažādu ārzemju saturu, Latvijā es redzēju saturu, nu, agrāk tā kā rītīgi nenormāli skatījos visu, ko mēs tu izdarījām. Un tad es domāju, nu, kāpēc man nepamēģināt? Un jā, burtiskā es vienkārši vienu dienu ieliku, tā kā to videoklipu pašu pirmo. Tā, nezinu, vispār, līdz pa šajā dienai es sēžu, nesaprotu vispārībā, ko es šeit daru, pirmkārt, ir viens. Kā vispār tas laiks ir pagājis tik ātri un kas vispār noticis pa vidu. Īstenībā interesanti, es pirms dažām dienām
es nu, tā kā pārkopēju failus, tā kā riktīgi man vajadzēja tur no kompi uz citu kompi likt tā tālāk. Un es skaros, un man tāds, wow, ir tik astronomiski milzīgs materiāla daudzums. Mm-hmm. Es domāju, es tiešām skaros katru trešo mapītu, un es neatceros, kad tas vispār dzīvē bijis. Tā kā no viens puses ir baigi kruti, tas ir baigi labi. Es zinu, ka piepildīts visādiem raibiem momentiem tas ceļš. No otras puses tas ir šausmīgi traki, jo tu neko neatceras. Tā kā širā vienkārši paiet, neko vispār neatceras no tām. Nu, tu vari atskatīties tad uz to vismaz. Jā, nē, tas tādā ziņā forši vismaz ir atmiņas. Bet principā sanāk labi, es nezinu, vai tu uzreiz sāki pelnīt ar to un to tālāk, tas noteikti nāca ar laiku, bet sanāk, tu ļoti ātri sāki strādāt. Jā, vispārīgi, jo pirms veidojas saturu arī bija kaut kādas, vienmēr visu laiku kaut kāda tad sajūta bijis, ka kaut kas jābakstās priekš, kaut kas jādara. Es esmu ar internet veikaliem, kas ir e-komercija, ar visu kaut kādām lietām. Tā kā vienmēr ir sanācis kaut kur kaut ko darīt un uzzināt, kas tad ir otrā pusē tam visam. Kā tev vispār, nu pieņemsim, labi, tu vēl varbūt tagad neesi tik vecis, bet ja tev būtu jāpieņem kāds pie sevis darbā un tu tur esi priekšnieks, tu ņemtu tā kā jaunus cilvēkus, jo man šķiet ļoti bieži jauniem cilvēkiem ir grūti dabūt darbu, jo tev tur nav pieredzes, bet iespējams tas cilvēks ir nenormāli tur radošām idejām un tā tālāk. Tehniski kā skatās, jo ir cilvēki, kurus es nodarbinu, kas tā kā visā tajā struktūrā, kas man ir cilvēki, kuriem man, paldies Dievam, sanāk kaut ko dot, un varbūt tā apmaiņa un enerģija un darīt lietas. Bet īstenībā, jā, ir viena lieta, kas ir nenormāli grūti, ko es tā kā nereāli nevaru vienkārši nekādīgi atrast, kas ir montētāju kādu. Es sapratu, okay, labi, montētāju es nezinu, nekādīgi neesmu atradis līdz šim, pašam vienkārši tad ir jāsāk viss no sākuma un jāuzņemās visi tie groži. Bet jā, ik pa laikam ir nereāli liela vēlme atrast kādu, kas tā kā var palīdzēt domāt idejas, kas var palīdzēt kaut ko filmēt vai kas var palīdzēt piepildīt tieši tā, kā es vēlos. Uh-huh. Nē, pat īstenībā ne tā, kā es vēlos, tā kā vēl krutāk to visu ideju. Un, tu tagad saki darba piedāvājums? Tas ir tieši darba piedāvājums. Nē, vienkārši vienmēr tā problēma ir bijusi agrāk tāda, ka finansiāli nevar to atļauties, tā kā, bet tagad ir otrādā, ka vienkārši nezinu, kur raut tā kā, to, ko es laikam vēlos. Tā kā ir. Nu, man šķiet, mēs esam mēram viena vecuma. Tas, ko es esmu pieņemsim ievēroju šobrīd, ka man šķiet, jaunieši nav tik ļoti atvērti, ka viņi gaida, ka viņiem pateiks priekšā, ko darīt. Jā, man liekas, ka viss grib slinkot vienkārši, jo es arī saku no savas pieredzes, ka dažreiz tāds, tu vienkārši paskaties sevi un tāds, ev, bāc, es reāli sēžu slinkoju vienkārši, kā tā var būt? Pilnīgi sēdz un liekas, vai arī piemēram tie momenti, kad liekas, viss tik daudz dara, beigās neko neizdara. Tādi momenti arī daudz, tā kā es tev pilnībā simtcenīgi piekritīšu par to. Manuprāt, pilnīgi katrs cilvēks, cik vien vēsturē ir bijis viss laiks vispārībā, katram gribas, lai kaut ko noliks paplāc. Man liekas, tas ir okay, tā ir, un vienkārši jāmāk atlasīt to procentuālo daļu, kas kaut ko reāli grib darīt. Kaut kur noteikti arī šajā dzīves ķēdītē dar cilvēki, kuriem noliek vienkārši paplāc to, kas ir jādara. Tas ir paini, bet man šajā tādās radošās sfērās tas tā neizstrādā. Bet tad mēs noskaidrojām, ka tu jau esi sācis ļoti agri strādāt, un tu noteikti esi dzirdējis, kas ir izdegšana. Protams. Kā tu vari raksturot šo? Ja tu neesi saskāries, es nezinu, vai tu esi, bet kā tu to vari raksturot? Es īstenībā, to sajūtu. Es domāju, tā izdegšana katram gan jau bišķi citādāk, bet kopistiski pilnīgi noteikti es varētu simtprocentīgi galvot, ka es noteikti esmu saskāries ar to. Saskaros varbūt pat šobrīd kaut kādā daļā. Ar to izdegšanu diezgan mānīgi, jo dažreiz tas varbūt, ka tev varbūt pilnīgi izsīkums nekādas radošās idejas, nekas, tu varbūt pilnīgi izgriezt švamme. Tad tas varbūt, piemēram, man tas ir ļoti aktuāli ar miegu saistīts, ar režīmu, ar miegu, ka es vienkārši būšu, es varu darīt, varu strādāt, varu rukāt visu dienu non-stopā, satikt, izdarīt, paēst pa vidu, visu paspēt. Mm-hmm. Bet tā, ka būs runa par miegu, man būs tāds bāc, tā kā tad es guļu, tad es nepaguļu, tad sanāk tur bāc, tad vienkārši atpūst. Un tā izdegšana, man liekas, tie kopsaucēji vienkārši, ka tev ir tāds nereāls, tāds mentāls izsīkums, un no kā arī uzreiz rodās fizisks izsīkums, liekas, ka tev ir tās dienas, kad tu sēdi visu dienu neko nedari, un tas pārguris. Tev tāds kādā veidā, no kurienes, pars neko neesi darījis, vai ne visu dienu.
Un tad tāds dienas arī tā kā mēdz būt. Un jā, man liekas, tas kopsaucējs vienkārši visiem cilvēkiem, kam kaut kādu veidu izdegšanu, ka tev vienkārši nav tā enerģija, tev nav slādiņš, lai turpinātu tālāk. Tev tā kā bloks, uh-huh. Nevar vienkārši, tu nezini, kā viņam pārkāp pāri. Nu, Latvijā pagājušajā gadā ir veikts pētījums, ka katram piektiem Latvijas iedzīvotājiem ir izdegšana. Tā kā katram piektiem mēs esam 1, 2, 3, 4 un piektiem būs izdegšana. Yep. Nu, es domāju, ka šobrīd pandēmijas ietvaros tas ir vēl vairāk cilvēkiem. Es domāju, tas ir pilnīgi noteikti un realistiski. Un te īstenībā būs tā bēdīgā patiesība, ka ja cilvēks pats nekad dzīvē nebūs saskaries kaut nedaudz ar vārdu izdegšana, viņš domās, kas ir viens no pie... Un tas ir ar visām lietām saistīts, man liekas, dzīvē, jebkādām jomām, jebkur. Jo, ja cilvēks nebūs izdedzis, tad jā, viņš vienkārši domās, ai, viens no pieci, ai, viens no trīs, katrs otrais, tie ir tikai vārdi. Mm-hmm. Nu, tā kā... Nu, tas ir līdzīgi kā ar veģetatīvo distoniju. Jā, jā, viss tās lietas vienā katlā. Bet ļoti daudz arī nesaprot, man šķiet, varbūt es negribu nevienu aizvainot, bet vecāki gan cilvēki. Man liekas, nav tāda tēma. Kur cilvēkiem tas ir jāsaka un diezgan īstenībā stingri, manuprāt. Jo vienkārši dzīvē nevienam no mums vairs nav laika aizbildināties un būt tādam maigam pret šo tēmu un jaukam. Ja ir tiešām traki, man liekas, ir jāpliež iekšā un jāsaka. Tā kā burts jāstās acīs un jāsaka, ej, ir baigi traki. Un ja tu vēl ar to neesi saskāries, tad dari visu iespējumu, lai tu ar to neskartos. Jo es pati no savas pieredzes zinu, ka vecāki cilvēki nesaprot, ka tu pasaki, ka tu esi izdedis, tev nav spēka un tā tālāk viņam liekas, tu esi jauns, tev ir jādara. Protams. Un tā tālāk, bet tas nenozīmē, ka arī mēs jaunieši, ka mēs nestrādājam un ka mēs tur slinkojam. Es domāju, ka mēs padarām varbūt vairāk, jo mums ir arī vairāk informācijas šobrīd nekā bija varbūt pirms pieciem pat gadiem, trīs gadiem. Un tā ir diezgan aktuāla problēma. Tā arī ir tāpēc viena no šīs sezonas tēmām, kas ir izdegšana. Un tad es gribēju dzirdēt, vai tev ir gadījies izdegt un spriežot pēc tā, ko teici ievadā, izklausās, jā, ka nevienu vienu reizi. Es sēžu pēdējās trīs dienas, ir pilnīgākais haus. Ja man būtu jāpas... Zikā, normāli cilvēks, es vakar pagulēju tik stundas, aizvakar tik. Pēdējās trīs dienas tagad es nezinu šobrīd uz sitienu, kura diena ir. Teikšu pilnīgi godīgi. Varētu būt otrdiena, varētu būt ceturtdiena. Kaut kas pa vidu starp Ziemassvētkiem un jaunajā gadā. Jā, kaut kāds jaunais gads. Kaut, tā kā, es tiešām nezinu, tā kā reāli kaut kāda diena šobrīd ir. Laiks, es tikai zinu pēc kalendāra, kas man, nu, plānotāji, cikos mēs esam sarunājuši, vispārīgi nav nejausmas, kas kā strādā. Un jā, tad, tas galvenais man par to miegu laikam ir trakāk. Bet nezinu. Tas ir kaut kā gada beigas ietvaros vai... Tas ir... Bet it kā es gribētu laikam vainot, jā, ka, zin kā, gribas tagad gadā iespiest visu atkašo, kas ir, un uzsākt jaunu gadu ar jaunām emocijām un domām. Bet laikam nav par to, tas ir pilnīgi vispār citu kaut kādu lietu, vispār visu lietu tāds rezumējums, man liekas. Un ko tu dari, tā, ka tu jūties, ka, nu, ka tu, es saprotu, ka tu pats sev esi bez mazai priekšnieks, ka tu pats nosaki apmēram... It kā, jā, nu, laikam tā to tehniski var teikt, bet cilvēkiem ir jālauž, man liekas, viens stereotips, ka, ko es saku, vai ne, ja cilvēks, kurš nevēlās strādāt no 9 līdz 5, nesaprot, ka viņš nevarēs tikai izvēlēties, es gribu strādāt tāds, strādāt ar, ir divi varianti šajā dzīvē, burtis divi varianti, vismaz kaut kādu noteiktu ilgu laiku, vai strādā no 9 līdz 5, vai strādā 24-7, un tā reāli ir. Tā kā tur arī laikam tā izdegšana man veidojās tieši tajā. Ka tās vienāk 24-7. Jā. Es vispār, man šķiet, ka satura veidotāji un... Man liekas, visi. Jebkurš cilvēks visi skatās un var kaut kā atsaukties šo, man liekas, pilnībā sapratīs. Šobrīd es domāju, ka jā, jo es spriežu arī pēc sevis, jā, es nevaru runāt citu vietā, ka... Es domāju, ka nevienam vispār šajā telpā, visā ēkā. Visā šajā valstī, pasaulē nav svešs. Es nezinu, vai vispār var vēl atslēgties, tā kā 100%. Yep. Tu aizvēji 5 mājās un viss, tu ieeji istabā un viss, tas ir tā kā nos no viss. Man šķiet, tas nav iespējams vienkārši šobrīd, un tāpēc tā arī ir tik aktuāla problēma. Bet tev ir kaut kādi tā kā punkti, kuriem, kad tu jūti, kad tu salūsti, ko tu dari. Tā kā tu visam pasaki, ne, un vienkārši, nezinu, Zīgs būs egulēt. Viens fenomenāls punkts. Viens nereāli krūts punkts, kas man palīdz tā kā nekad dzīvē.
tagad ir ziema, ir forši. Man personīgi vasara patīk vislabāk. Mm-hmm. Es nevaru, tā kā ziema nepatīk saukst, pretīgs un vēl uz tā Rīga, kāda mums viņa ir, vai ne? Bet es braukšu ceļojumā uz kalniem, uz slēpot braukšu, tā kā es jūtu, ka tas man būs, nu tas būs okay. Tā kā... Tas būs te tu atslēdzies. Tas būs kaut kas, ko es būšu gaidījis jau, es nezinu jau cik ilgi. Bet piemēram arī pagājušo ziemu, ja es nedotos uz kalnu, kaut vai te pat tiem maziem paugariem, kas mums Latvijā vai ne, ir kā slēpot, snovot, ja es to nedarītu, es vispār nezinu godīgi skatu, kā es izvilktu visu ziemu. Reāli, man nav nejausmas, kā es izvilktu visu ziemu. Pagājušo ziemu, man liekas, braucu kaut kādas gandrīz vai 20 reizes aizbraucu uz kalnu. Es pēdējo 5 gadu laikā Latvijā neesmu tik daudz aizbraucu uz kalnu. Tas ir tā kā, tu vienkārši atslēdzies tajā brīdī. Tas ir pilnīgs relēks, tu aizbrauc un tu vienkārši, es nezinu, tā sajūta. Es tiešām nevaru sagaidīt viņu atpilnot jau šogad. Ok, nu tu aizbraucis dažām dienām, tu atslēdzies un tev ar to pietiek, lai tu atkal pēc tam močītu. Nē, tas ir, protams, tāds moments. Neskaidrot, protams, kaut kādus... Vispārīgi man, kas nenormā palīdz, tas ir terapija. Mm-hmm. Nu, tā kā es nezinu, to es pat nevaru izmērīt savā vārdos. Tas ir ārkārtīgi tā kā nenormāla lieta. Man šeit arī, tā ir arī viena lieta, ko cilvēki agrāk, man liekas, neatzina, nedod Dievs, tu pateiksi, ka tev pie psihologa, pie terapeita, tu esi vienkārši slims. Nu, es vienkārši, zin kā, man šobrīd tādu situāciju, es saku, es mēģinu katru savu otro draugu vienkārši pierunāt, kā, tev vajadzētu pamēģināt to, tas būtu tik rūt, tā kā tas un tas. I'm that guy, legit. Mm-hmm. Un man liekas, fenomenāli. Tā kā, jā, nu tā ir viena lieta, bet, galvenais ir laikam būt ārkārtīgi paškritiskām pret sevi. Viena lieta, kas, piemēram, no manas pieredzes ir, kas man iečukarē, ir tā kā, es nonāku situācijās, kurās jau laicīgi redzu, kas negribēju nonākt. Mm-hmm. Kas ir, piemēram, kaut kur, es nevēlos kaut kur, piemēram, doties, un es zinu, ka es nevēlos, bet es domāju, ko es sēdēšu mājās, man labāk būs kaut kur jāiziet kaut ko padarīt. Un tad sēžu man tāds bāds, es gribētu būt mājās šobrīd, ziņā, es pilnīgi izsūkt, un es nevaru nekādu savu energiju atdot vai uzsūkt un iegūt. Vai es zinu, ka tā kā man vajadzētu tagad jau iet gulēt, tā kā man vajadzētu tagad jau sakārtot to režīmu. Tā vietā es pilnīgi ļoti labi apzinos, ka es neko no tā neizdaru, un ziņā, es taču kā atkal savu režīmu. Nu, jā, tam visam neskaitot, protams, pāris tās klasiskās lietas, kas ir obligāti jādomā, ir par uzturu, reāli, ko cilvēks ēda. Es esmu redzējis, ka pēdējā laikā vismaz sociālajos tīklos rādīja. Nu, jā, skaries, pēdējā laikā ir tā, ka... Kā lai to pasaka? Ja man būtu jāsalīdzina pirms gada, kāds man bija uzturs, tad tagad ir daudz sliktāk. Ok. Ir daudz sliktāk. Nav tik traki, varbūt, kā bija pirms, nezinu, 3 gadiem, es gribētu teikt. Bet pirms gada es biju bišķiņ labākā ešanas pozīcija. Mm-hmm. Bet, nu jā, tā kā tā ir nereāli svarīga lieta. Un, protams, galvenais ir vienkārši kustināt, slēgt to pelēko masu. Tas ir arī fiziski kaut kas ir jādara, nu, nezinu, kaut ko. Es neesmu labākais piemērs no kā ņemt. Es reāli godīgi saku, es neesmu. Bet, ja ir lietas, kuras zinu, kurās nevajag nonākt, tad es jau laicīgi varu kliekt un teikt cilvēkiem, ko nedarīt. Kā bet tā jau, laikam, vismāk gudri runāt. Un... Tā, kad ir darbs. Jā, tad, bet kā tev ir nepateikšana? Nu, tā kā atteikties? Nē, ir situācijas, kuras, protams, tā kā es jūtu, ka labi, es pateikšu tagad tā kā jā. Nu, es gribētu pateikt nē, bet es tomēr to izdaru un nav tik traki. Bet runājot atkal par to paškritiku, es esmu iemācījies uz tik daudzām lietām pateikt nē, sorry, tā kā es vienkārši, nu, viss, nu. Mm-hmm. Un tik īstenībā, un zin kā, jauniešiem, kas, ko es nesaprotu līdz šai dienai, jaunieši saka, like, tu esi mīkstais, tikai tu esi tāds. Un tas, ko es pasaku, es lepojos, kas tāds esmu, man vienalga. Mm-hmm. Nu, es tā kā jociņu to izsparu, un tad es redzu, tas cilvēks neko man nevar pateikt pretī. Bet citi viņš redz, Nikola, tu esi vēl mīkstais. Man tāds, sorry, ko man darīt? Nu tāds, jo viss, I'm proud, es vismaz ietaupīšu sev ļoti daudz galvas sāpes, kas pateikšu tagad nē, un neizdarīšu kaut kādu lietu vai neprakstīšos kaut ko. Un ko es pamanīju 10 no 10 reizēm, tam otram cilvēkam vienkārši tā kā paies sekundes aizmirsīs, viņš jau par to vispār, un viņam tāds, ok, un viss. Tā kā situācijas, kur liekas, ka bāc, ir galīgi traki, un man tagad ir piespiests, man kaut kas jādara. Īstenībā nav tik traki, jo, ja tu esi piespiests, tad padomā, kas tev ir vienkārši apkārt cilvēkiem.
Jā, nu vienkārši tiešām ar to nē teikšanu ir tā, jo vairāk tu mācēs pateikt to nē, jo vairāk tu viņi teiks un teiks. Nu, protams, ar mēru robežām un saprotot, jo ir lietas, kur ir obligāti jādzīvē, tās piedzīvojumā un jādara. Bet, izvērtēt ir prioritātes. Jā, ir jāmāk. Kādas ir tavas vispār prioritātes šobrīd, kad tev ir 21 gads? Mans prioritātes ir pilnīgi nekas saistīts ar darbu, pilnīgi nekas saistīts ar kaut kādu finansiālu attīstību, pilnīgi nekas saistīts ar kaut kādu... es varu pateikt ļoti daudz lietas, ar ko nav saistīts mans prioritātes šobrīd, bet tas, ar ko tās ir saistītas, ir pavisam noteikti, ja es nesavākšu savu visu ikdienu kopā, savu režīmu, savu miegu. Mana reāla prioritāte šobrīd ir savākt savu miegu režīmu. Savākt savu uzturu režīmu. Nav kaut kādi miega terapeiti? Man liekas, ka ir, bet tur ir vairāk ne par pašu kā miega kvalitāti, jo, ka es aizmiegu, tad tu man pamodināt. Tad ar to tev nav problēmas. Ar to tev paldies Dievam man vispār. Ieplānot gulēšanu. Paldies Dievam par to nav problēmas. Bet ar to sabalansēšanu, ka tagad jāiet gulēt, tāpēc, ka tu rītdien pamodīsies, novērtēs. Vai arī tagad tu nevis pagulēsi 3 stundiņas, tad sadalīsi to miegu vēlāk vēl kaut kādas 3 vai 4 stundiņas. Bet vienā, nu tā kā normāli, tā ir man prioritāte, savu veselību uzlabot, ārkārtīgi liela prioritāte un savu prātu vienkārši attīrīt no visa, kas ir liekais. Man ir prieks, ka tu nosauc visas trīs lietas, kas saistīts tikai ar tevi. Nē, bet man tiešām prieks, ka... Nē, es nezināju, es vienkārši varu tikt, cik reāli mēs varam par nākotni. Tas nebija kaut kāds teist. Priest no savas pagātnes, un es varu tikai no tās. Tas ir ļoti labi, jo man šķiet, kad mēs sev noliekam prioritātē, tad viss pārējais tā kā vienkārši aiziet. Jā, sorry visiem, bet šobrīd, ja, kā es varu kādam citam sniegt enerģiju un censties to dabūt apkaļ un uzsūkt, ja es sēžu kaut kur pa vidu, man ir tāds, es negribu šeit atrasties, es jūtu, ka man jāsved sevi kopā. Tas ir arī tieši tas, kad es runāju kaut vai ar Geto Games akadēmijas jauniešiem, kad mēs runājam par kādām savām prioritātēm, saku, ka sākumā jātiek galā ar sevi. Man šeit daudz to nesaprot, jo viņi meklē, protams, problēmas visur citur apkārt. Un tas arī ir viens no tiem, kad mēs skrienam kaut kam pakaļ, kad patiesībā viss sākas ar mums pašiem. Nu jā, man liekas tā ir, jo, nu, tas ir vienkārši, tas ir burtiski vienkārši. Jo tas, kas man jau ir, tas jau ir jau laikam jau vienā no tām pēdējām jau tam fāzēm, jau, kad tiešām jau bāc traki, un tu tagad to tikai saproti, un tagad jau kaut kas strauji jādara, tā kaut kas jāizdara. Jo cilvēki, kas, piemēram, uz to nevar tā kā atsaukties, un viņi nevar saprast, kas tas ir, tad, paldies Dievam, viņi vēl nav nonākuši tik trākā situācijā. Runājot atpakaļ... Kur nevajag nonākt, protams. Runājot atpakaļ par izdegšanu, tas nē ir ļoti svarīgi, ja mēs iemācāmies pateikt, un kā šis, es nezinu, šī vārda skaidrojums izdegšana ir principā, ka mēs jau izdarām maksimumu, un mēs ejam pāri mūsu maksimumu. Jā, tas ir ļoti liels, ko teikt. Tas ir tas, kuram apgalvojums, kuram es arī piekrītu, un kā tev šķiet, kā cilvēks var noteikt savu maksimumu, tā kā, cik ir tas, kur man ir augstu, es esmu lepojies, bet tā kā es augstāk neju, jo man šeit daudz sāks jau pārmest, kad bāc, es taču varēju tik daudz, un es pēc tam nevaru. Te ir īstenībā divas tēmas, es pieķeršos tai, ko tu tikko minēji par to, ka, nu, tik daudz, vai ne, gribas vēl vairāk. Ir viena lieta, cilvēki baigi mūsdienās sev grib pateikt, man jātīst tas, man jāizdara tas, man nereāli jāsagrauj to, man jāizdara, nu, nezinu, visu pasauli jāsakam. Viņi nesaprot, ka, ja tu, tā kā, nu, tu nevar nonākt pie tā perfekcionista, nu, nav, tas nav veselīgi, ja tu nesāc vienkārši. Nu, tā kā mazās lietiņas, viņš mazās lietiņas kustināt, mazās lietiņas darīt. Tādus īsākus, bet tuvākus solīšus. Un tad jau būs tā perfektā bilde. Nevis, es te gribu, zini, tur ambīcijas līdz mēnesim un apkārt. Nu, tā ir viena lieta. Bet, jā, sorry, man vienkārši te laikam tās tēmas atzarojās tik šausmīgi daudz. Nu, viņas visas ir noteikti saistītas, bet par to, kā saprast, kur ir tavs maksimums. Jā, par to maksimumu. Te ir tā, manā pieredzē, diemžēl, sliktā lieta, ka es nezinu, nu, man vajag sajust to maksimumu vismaz 3 reizes, lai 4. iespējams varbūt cerams zinātu, ka, jau, Niklāt, padomā, tur negribēši nonākt, tur tajā laucijā negribu iekāpt. Tas ir traki, tas ir īstenībā baigi traki, bet
Nezinu, dažreiz viņš debitēja un domāja, vai tas ir tas, kā visu dzīvi, man liekas, man būs, vai tas ir tāds, tā kā, zini, kaut kāds jaunības maksimāls, kas tagad jāpiepildu. Mm-hmm. Jo es jau saku, es piemēram, terapeitu runāju, es saku, oh, kad man, pirmkārt, thank God, ja paldies Dievam, ja es nodzīvošu līdz kādiem 40, būs vispārībā baigi labi, ja? Man tāds, oh, es nodzīvošu 40, un es varēšu iet un gulēt un darīt, un es esmu gatavs būt garlaicīgs, tā kā, es esmu gatavs būt pilnīgi, tā kā sēne. Zini, tā kā, kad aizbrauc kaut kādu pensionāru, kaut kur aizbrauc ceļojumā, kaut kur slēpot reizi, nezinu, 5 gados, es esmu gatavs tam reāli. Nē, nu labi, bet par to maksimālismu un to izdegšanu, nu. Man liekas, lielākajai daļai ir jāsajūt, tā ir tāda dabīgā vienkārši kaut kāda ķēde, ir jāsajūt tā izdegšana, lai tu no viņas mācītos, bet kā līdz tam nenonākt? Es vienkārši gribētu teikt, tas ir tiešām ļoti individuāls jautājums, jo man vienkārši tā izdegšana, es domāju, katram ir sava lieta, par ko viņš izdeg laikam, uz ko viņš ir gatavs parakstīties un bekt ārā un iegūt to lietu un... Es viena lieta, jā, man šeit tas ir jāpiedzīvo. Viena lieta ir tas, ka okay, tas ir jāpiedzīvo, bet ja tiešām tu saproti, ja tu apzinies, vai tu esi redzējis vai kādam draugam, tad pilnīgā viņš ir izdedis pilnībā galīgi. Vai kolēģim, vai es nezinu, kas šo skatās vai ne. Ja tu redzi kaut ko tādu, vai tu jūti kaut nedaudz ilgāku kaut kādu periodu, vienalga vai tas ir vairākas dienas jau vai nedēļas, galvenais nenonākt vairākos mēnešos vai gados, Dievs nedod. Ja tu jūti spriedzi un tu jūti, ka tu kaut kādu laiku īstenēsi savā ādā, pasaki sev konkrēti, tā kā ieskrien vienkārši sienā un pasaki stop, kaut kas nav labi. Un ja tu nezini, kas nav labi, ja tu nesaproti, tad ir tiešām vērts parunāt ar kādu, ir tiešām vērts varbūt pirmoreiz dzīvē atvērties kādam cilvēkam, ir tiešām vērts pamēģināt terapiju, jo tas tev nav jāsaka, vai ne, ir cilvēkam ir nereāli, nu nenormāli traka depresija. Ir cilvēkam vajag bišķiņ tikai pamēģināt kaut ko savā dzīvē. Un cilvēkiem stigma, ka, terapija, tā tad jā, kaut kas nenormāli trakam, tur nenormāli trakam, kaut kas notiek smadzenēs. Īstenībā tā ir tāda ideāla lieta, kur tu vari kaut nedaudz, kaut bišķiņ pamainīt, tiešām bišķiņ. Man, piemēram, ir tā, ka pie terapeits, es nezinu, kaut kādu pusgadu ir reāli kaut kas divas lietas, man tur nav vairs ko runāt, man tiešām nav, es apzinos tās divas lietas, man nav dušas viņas izmainīt, es cenšos to izdarīt, es cenšos. Nu, nenormāli. Man nav, vienkārši nevar. Tā kā man nav. Es nezinu, no kurienes ņem to enerģiju to izmainīt. Bet tas nenozīmē, ka es tagad beigšu iet un nē, un es beigšu un esam problēmu. Nē, es iešu, es runāšu par to un vienkārši galvenais kustināt to zobracu. Nu, beigšana un atzīšanās to, ka ir vajadzīga, varbūt, palīdzība vai atpūta, tas arī man šķiet ir viens no klupšanas akmeņiem. Ir ilgāks spriedzes moments, ka tu jūti, viss tā kā stop, kaut ko domā. Vai tu pats vienkārši risini, vai tu meklē palīdzību. Vienalga kādā veidā, bet jebkurš no tiem visiem iznākumiem būs nereāli labs, tā kā, un tu pateiksies sev par to, un es, tā ir vienkārši lieta, ko es gribētu, ko kāds cilvēks pieredz, nu, lai saprastu. Tas, kā tu teici, ja tev ir kolēģis vai klases pieredz vai draugs, ka tu redzi, ka viņš dara nereāli daudz, un ka viņš jau dara, un viņš vairs, nu, nejūt, un ka viņš tā saka, viņš nav gulējis, nav ēdis, un tā tālāk, ko viņam ir drebs, tad vienkārši pasaka viņam, man liekas, stop. Jo tas vairs nav vienkārši smieklīgi, jo jaunieši mēdz to tā kā ar humoru visu panest, un es tur man tas un tā un tā, bet tas vispār nav smieklīgi. Bet vai tev neliekas, ka iespējams tas, ka tu tā kā nesņem to atalgojumu, ne tikai naudu, nē, es domāju, es pilnīgi piekrītu bet tam, ka tev pasaka, ka tu esi malacis, tev pietiek, tu izdari un tā tā. Jo man šķiet, ka mēs bieži nepasakam tā kā to, un tāpēc arī cilvēks iet, un viņš gaida, ka būs kaut kāds tā kā, nu es nezinu, tā kā tu spēlē spēli pa līmeņiem un gaida, ka tu uzvarēsi. Man liekas, tajā vajag ielikt tādu, es vienmēr to esmu teicis, ka ir obligāti vajadzīga strukturēta, konstruktīva kritika. Nevis, skaties, piemērs vai ne, jo tas ir tikai mans viedoklis, neviens man vispār man nepiekst nekad dzīvē par to, un tas ir okei. Man kāds pasaka, tev labi sanāca, vai tev galīgi neizdevās, tur galīgi vienkārši sūkā viss slikt, vai ne? Pilnīgi vienādi, man tas viss ir pilnīgi vienādi. Mm-hmm. Ja man kāds pasaka, tas bija labs, tev tas izdevās tā un tā, bet man kaut kā nepatika tas un tas, varbūt grib to pamainīt, vai tā un tā. Ja viss tādu kritiku mācētu, vai ne? Tas būtu ideāli. Protams, tā nenotiks. Mm-hmm. Kāds varbūt no tā var mācīties. Bet jā, ja var pateikt tādu pozitīvo un negatīvo vienā teikumā, tas ir ideāli, tas ir ideāli. Tā ir tāda tā kā kritiku, normālu, un tu var dabūt arī savu labu garstāvokli un tādu, nu,
atalgojušu pieredzi par paveikto darbu. Vienkārši. Jo kāpēc es šo tēmu sasaistīju ar to, ko tu dabūji atpakaļ? Jo tas ir diezgan svarīgi. Gribot, negribot, vienalga kādā vecumā mēs esam, mums patīk, ka mūsu darbu kāds novērtē. Tas ir normāli, man liekas, tas mūsu dabā vienkārši cilvēkiem. Un viens no tādiem jauniešu tā kā jautājumu bija, es cenšos, es daru, un man vecāki tā kā nepamanto. Tas, man liekas, ir tiešām viena no aktuālākajām problēmām. Es pilnīgi saprotu vecākus, kas daudz strādā, kuri varbūt nepamana tiešām tā tālāk. Bet tā tiešām problēma, kas rodas jau pašā saknē, kad mēs vēl esam jauni, mēs vēl mācāmies skolā, varbūt pat vēl vidusskolā, ne? Kad bērni cenšas, nu jo viņu darbs ir mācīties. Viņi tur cenšas vislabāk mācīties. Varbūt kāds cenšas vislabāk mūzikas skolā spēlēt instruments vai mākslas skolā vai basketbolā vienalga kur. Un kad tu nesaņem, nu kad tev pat nevajag tur varbūt to tās atzīmes labās, bet tu gaidi no vecākiem kaut kādu to. Zini kā, man ir bijis pieredze ar to arī visu, kad es tikko sāku taisīt saturu un vispār, nu, kaut kāds uzņēmējdarbības lietas. Es dzīvoju ar mammu un toreiz tā kā pirms vairākam gadiem. Un es atceros, viņa man tā maļa virsū un saka, nu burtis tā kā rīktīgi tā kā saka, vienkārši brauc augumā par to, ka varbūt vajadzētu tā kā pameklēt ko darbu, vajadzētu to, varētu to, varētu tā. Un man tāds, man tā kā, un es saprotu, īstenībā es reāli saprotu, es pilnībā saprotu. Bet tas, kas man laikam nenormā palīdzēja, ir tas, kas vienkārši laiku runāja viņu. Es saku, mām, piemērs, teikums, tiešām īsti teikums, kā es vēl runāju savu mātu, kā es runāju viņu, saku, mām, es pilnībā saprotu, es redzu tā kā, es viņai izklāstu, izbārstu, saku, es saprotu to, es zinu, ka ir tā, nā, bet tas, ko es vēlos no šī iegūt, tas, ko es zinu, tā, tā kā tu vienkārši, tev visu laiku vienkārši vajag runāt. Tas ir ar jebkuru lietu, ko tu gribi kādam dzīvē, jebkad atgādināt vai ne, kurš, piemēram, cilvēks es laiku kaut ko aizmirst un gribi viņam atgādināt, lai viņš, piemēram, kaut ko paņem vai izdara. Tev es laiku vajag teikt, tev vajag bakstīt, tev vajag stāstīt, tev vajag nevis gaidīt, ka vecāks kaut ko tev uzbrauks augumā un pateiks, kad tu beidzot izdarīsi to, kad tev būs tas, tev vajag teikt, vai ne? Un, protams, ir dažādi gadījumi, ir ļoti īpaši gadījumi arī, bet lielākoties tu vari vienkārši teikt pats savu iniciatīvu, es šo mēģināju to, varbūt man varētu sanākt tas, nā. Un te ir viena maģiskā lieta. Bez spriedzes, protams, no pressure, bet ja tu baigi tici savai tai vīzijai un tu baigi tici tai savai idejai, tad tas viss ir okei. Okay. Tad tu vari, man sanāca tā, ka man bija pilnīgi vienalga, ko man jebkurš cilvēks teica šīs zemes. Pilnīgi vienalga, jo neviens man neticēja, pilnīgi neviens. Mm-hmm. Pat arī visiem draugiem, visiem mēs vienmēr domājam, tas viss kaut kas joks, mēs vienkārši rēcām to visu tā tālāk un tā tālāk. Mamma nekad dzīvē to nopietni neuztvēra, neviens vispārībā, neviens no viņiem, neradniekiem, neviens ko neuztvēra tā nopietni. Un man bija tāds, aha, okei, es jums pasmiešos, bet ja jūs man jautāsiet kaut ko, vai es to nopietni skaros, es ar pilnu nopietnību teikšu, jau, es esmu par šo, man ir pilnīgi, es varētu lamāties 5 reizes šeit pateikt vārdus, ja ko es par to domāju, šeit nospļauties, ko jūs sakat man virsū, bet es sev tik ļoti traki ticu, ka man nav vienkārši dzīvē variantu. Un tas arī bija tas, kas laikam palīdzēja man uz visās tajās sarunās ar mammu un laikam tā deksme, jo tajā deksmē jābūt diezgan lielai. Ja tā deksme tev nav pietiekami liela, tad divi varianti. Vai tu neesi pietiekami daudz ko pamēģinājis dzīvē, lai tev tā deksme būtu par kaut kādām lietām, kas tev interesē. Vai tad ir vienkārši nepieciešama palīdzība, ja cilvēkam beigusies deksme pilnībā pa visu dzīvē. Nu, komunikācija, tas, ko teica mamma, un deksme, tas ir kopā, jo es zinu, ka, protams, viss attīstošākā un populārākā aplikācija, jeb vieta, kur mēs šobrīd visi esam, ir TikToks. Un katrs trešais, man liekas, jaunietis, kuras šobrīd satiek, grib būt TikTokers. Tas tā vienkārši šobrīd ir. Labi, varbūt ne katrs trešais, bet katrs desmitais. Un es vienkārši iedomājos situāciju. Mēs katrs otrais. Sorry, quick math, viens, bet tā kā katrs otrais. Nē, reāli, tā reāli ir. Un iedomājies, labi, tu esi jauns, tu varbūt vēl to saprot, bet iedomājies sevi pāris gadus atpakaļ, tu aiziet pie mammas pateikt, mammu, es gribu būt TikTokers. Tā nav. Man liekas, pat tagad, ja kurš normāls cilvēks ir gribētu pieiet no saviem vecākiem, bet pateikt, visu cieņu, tiešām visu cieņu.
Tas ir tā kā pirms 10 gadiem pateikt, pirms 5 gadiem pateikt jebkuram vecākam. Man liekas, būtu videoklips YouTube taisīt. Pilnīgi nu, tā, pats, tā ir līdzīga situācija ar tevi, tāpēc es domāju, ka daudziem, bet daudziem tiešām būtu ir deksmi par to. Viņš tur grib radīt savu saturu, kaut ko citu, un tu vienkārši nevar vecākiem pastāstīt. Tā kā... Te ir tā lieta, ko es saku, ja tev tā deksma ir tik nenormāli liela, runājot par TikTok, tas ir vispār fenomens, tas ir pilnīgs internets fenomens manā skatījumā. Ja kāds kaut ko tādu gribētu taisīt, vai ne, varbūt pat tieši piemērs, kur cilvēks tiešām kaut ko tādu domā un arī vēlas darīt. Nu, ja tev ir jābūt nenormālai deksmai par to, tiešām tev jādara viss, tev jāgrib to tik ļoti kā nekurš izzemslots. Tur vienkārši, tur nav ko vēl pateikt, tur nav ja nekādas dižās stratēģijas, tad tev vienkārši ir konstanti, bieži, ārkārtīgi, intensīvi jādara tās lietas un vajag pasniegt to kvalitāti un saturu un daudzumu un visu. Jā, tur, un tur ir tā robeža starp izdegšanu, starp to varbūt man vajag mainīt kaut ko, varbūt man vajag citu kaut ko darīt, bet tev ir, ja tu gribi to izdarīt, tev ir jāmāk balansēt. Tev visu dzīvi, diemžēl, atlikušo būs jāmāk balansēt izdegšana, veselība, ēšana, viss kaut vai tāpat satura veidošana. Man patīk, kā to aizgāja jau uz nākamo jautājumu, kas ir, bet pirms tā jautājums gribu pajautāt, kas tev ir ar Evelīnu šobrīd? Ar Evelīnu? Jā, par to nākamo jautājumu katru bija. Nākamais jautājums ir viss, ja? Jā. Nākamais jautājums ir par balansu. Kā tu ikdienā centies visu balansēt? Tev ir kaut kāds plānotājs, tev ir palīgi vai kas? Jā, jo man, tas tā ir ļoti liela atslēga uz visu to, ko mēs darām ikdienā. Tā ir milzīga atslēga. Man paldies Dievam, es varu būt situācijā, kur var būt cilvēks, kas man menedžē man ikdienu. Mm-hmm. Tas ir vienkārši ideāli, tas, ko tas cilvēks dara, fenomenāla lieta. Paralēli tam, plānotājs tīri, mans piemērs konkrēti, ko es izmantoju Google Calendar, mm-hmm. visu, visiem, kam es vien pazīstu, es teicu, lai izmantoju. Nav sponsorēts? Nē. Nav, pilnībā nav. Varat blīpot cieto vārdu, bet viens no vispopulārākajiem kalendāriem, kādu vispār tā var atrast, kopš viņu atklāju, nu, elementārs, fenomenāls, vienmēr strādā visur, kad vajag. Ir internets, nav internets, bet tas, ko tu tur ielicis, vienkārši būs. Un tu jo vienkārši tam, tas, ko, tas, kas man ir bijis, es esmu, ir sticky note, kas ir līnopiņas parastās. Man tās bija, es atceros, neatceros, pirms kādiem vairākiem gadiem. Man vienkārši pilns viss, tā kā siena, vienkārši galts, viss atvilkts, viss pielīmēts ar viņām, viss tā kā, nu, tas pilnīgs hauss bija nenormālākais. Tas izcēlās tā kā filmā tiešām katra krāsiņa. Katrai krāsē bija nozīme? Nu, jā, tā kā vairāk nepēc kad, kas kā jā... Nē, nu jā, pēc kad, kas jāizdara, tā kā pēc tāda urgency, tā kā. Uh-huh, cik, okay. Kad, nezinu, krāsas viss... Vats, es pazudu savā domā, bet tas, ko es gribēju teikt, jā, līnlapiņas bija. Paralēli tam visam, es vēl telefonos kaut kādus notes pierakstīju. Paralēli tam visam man bija fizisks, tā kā plānotājs, kurā es visu rakstīju. Un man vēl stāvēja tā kā OneDrive, nu, kroču internetā man stāvēja tā kā drive vienkārši Word dokumenti, kuras vienkārši arī ko rakstīju. Tās ir 4 vietas, kur uzlabāt informāciju. Tas ir līdz šitienai, tas ir vienkārši trakums. Un tad gadiem ejot, viss to mainīja, un es nonācu pie tāda vienkārši fenomenālas lietas, kas ir dienu dienā, vai kaut vai pēc mēneša kaut kas jāizdara, vai stundās, vai ne, vai pa minūtēm. Kalendārs digitālais, kas ir, es viņu nekad dzīvē neaizmirsīšu vismaz kā grāmatiņu, kur man ir obligāti jāstēp līdzi. Jā, digitāls kalendārs un tie paši telefona noti. Jo tur tu var pierakstīt, nu, zini kā, tur tu var stāst to veselu sapni, pirkstīt savu sapni, nezinu, vienalga, ko teikumu veselu, vienalga doma scenārija, jebko. Nu, tas nepazudīs, kamēr tev nepazudīs telefons. Jep. Bet Google kalendārs, bet Google kalendārs no jebkuras vietas darbojas. Jā, tas gan. Google kalendārs vismaz tu var ielgoties, da jebkurā vietā šis zemeslodes un tev viņš būs. Tad tavs balans ir plānotis. Jep. Mans balanss ir automatizēt cik vien maksimāli iespējams, jebkuru aspektu no manas ikdienas. Mhm. Tas ir ne tikai es runāju par cilvēkiem, bet es pat runāju par elektroniku savā mājā. Es runāju par jebko. Maksimāli tādā es ienāku un man ir vesela darba stācija. Es zinu, kur kas atrodas, kas kādā gaismiņā spīt. Nu, lai viss ir... Es tiešām ticu tam visam un tiešām ticu visai tehnoloģiju digitalizācijas nākotnei. Kāpēc tam ticu, vai ne? Kāpēc es par cilvēku baidās no tām lietām?
Jo viņi cilvēki vienkārši sveši tajā visā. Ir. Nepaļaujās. Ja tu nemāki lietot tehnoloģiju savā labā, tad Dievs nedod, mēs nonāksim pasaulē, ka tehnoloģijas izmantos tevi savā labā. Tāds ir čau. Tāds ir. Ok, mēs tuvojamies uz beigām, bet ir vēl palikuši divi tādi jautājumi, bet tie nebūs no manis. Bet tāds rezumē vispār kopumā par to, kā neizdegt. Tad pirmais ir, mēs varam rezumēt to, ka nu, visticamāk, ka tas maksimums mums visiem ir jāsniedz, lai mēs saprastu. Tas maksimums ir, diemžēl, jāsniedz, bet viņš ir arī, jāmāk pamanīt. Jāmāk pamanīt to maksimumu. Ilgstoši kaut kādu spriedzi vai ilgstoši domas, kas tev atkārtojas vai kas tev nepatīk un jebkā. Zikā, ir baigi, ir vienkārši, ko es ar to varu pateikt, jāmāk ticēt savam ķermenim. Mm-hmm. Ir vienkārši jāmāk paļauties to sajūtu. Jājūt, tieši tā. Otrs ir, saprot no tevis, balansēt, ja plānot laiku. Jā, tas ir ideāli, plānot laiku. Vienalga, tev ir viena lieta dienā jāizdara, viena lieta mēnesī vai 20 lietas dienā, bet plānot to. Jo ātrāk cilvēks ies sistemātiskā darbībā, jo labāk sakārtot smadzenes varēs. Un trešais, ko es dzirdēju no tevis, ir iemācīties pateikt nē. Jā, pilni. Un... Jep. Jā, uz nē. Tā kā jā, jāmāk pateikt nē. Jā, šis bija ļoti labs rezumē, bet tagad mēs ceramies klāt varbūt pie kaut kā netik nopietni. Šobrīd, kā jau tu pamanīji, mums apkārt kaut Lācam, kur jā. Ir redzams McDonald's, kas yes, ir mūsu draugs šim sponsoram, šim podcastam. Un viņa jautājums ir parasti kaut kas saistībā ar to, ko, kas tevi dara laimīgi, bet šoreiz tev pajautāšu tieši, kas tevi tajā, ko tu dari, kas ir tas, kā tu dabūji atpakaļ tā kā to enerģiju. Jo tu ļoti daudz dod, es, un kas ir kā, jā, tas, kā tu dabūji atpakaļ. Atgūstu apkaļ enerģiju. Laik pa laikam ļoti reti sanāk kaut kādas pieredzes piedzīvot, kas ir, es tā saucu vienais dzīvē. Tādas mm-hmm. pieredzes, kas ir vienais dzīvē, tas ir ar cilvēkiem, ar viedokļiem, ko es dzirdu mm-hmm. apkaļ, ar to, kā es esmu... Varbūt kaut kādas lietas, ko esmu darījis, ir pamainījuši cita cilvēka mm-hmm. ikdienas skatījumu. Kaut kādas pilnīgi neizskaidrojamas lietas. Ir tāda frāze, ko es saku, ak, Dievs, tāds ir, kas tā kā filmā būtu. Mm-hmm. Ir va, tādas frāzes ļoti reti sanāk pateikt, bet tad, kad es viņas pasaku, tad tu zini, ka wow, tie ir tādi momenti, kas tev iedod apakaļ mm-hmm. to dzīvības, to eliksīru, tā es to teiktu. Ok, dzīvības eliksīru. Kas tie pa momentiem, jā, nu tas ir... Nu, jā, laikam tas, ko es uzskaitīju, ka kaut kāda cilvēka viedokļa ir, kaut kādas saslēdzās ikdienā, bum, notiek tik daudz kaut kādas foršas lietas, kaut kādas, nezinu, tu ļoti ilgi kaut ko centies izdarīt, tev tu beidzot sanāk mm-hmm. un tev tāds, wow, tā kā zinkās saslēdzās tāda ķēdīta. Viss kaut kāda ikdienas momenti, pat nerunāju vispār par darbu, mm-hmm. vispār pilnīgi vienalga darbu, esot kaut kur ārā dabā vai kaut kur ar cilvēkiem, kas tev tā kā, ar kuriem tu jūties labi. Ir tādi kaifīgi, riktīgi, tiešām dzīves, kaifīgi momenti, kurus tu noķer ar draugiem, piemēram, vai vienalga, esot kaut vai viens, vienam būtu un iemācīties tā, justies labi. Tas ir tas, kas iedod dzīvības to elpu, man liekas. Ok, šī bija ļoti laba atbild. Negaidīt laba atbild. Es domāju, es varu aizbraukt atpūsties, tad es varu jūtos. Nē, ir jāmāk, tā ir arī vesela māksla pati sevi, man liekas. Jā, bet nākamais uzdevums no EHR, jo mēs šobrīd esam ciemos pie viņiem, tev ir jānosauc savas šī brīža top mīļākās trīs dziesmas, jo mēs veidojam topu tā kā ar dziesmām. Tu vari droši saukt, mēs ieliksim mūsu ončukas ceru. Bet šis nebūs uz ātro, man liekas. Bet tas ir tas, ko dziesmas, ko tu gribētu ielikt mūsu šī podcasta mūzikas topā. Bāc, man liekas, jebkura Brent Fires dziesma. Neapstās, man jāpastās. Tu vari paskatīties. Mums ir bijušas visādas gan krievu. Met, noķeršu. I catch, thanks. Krievu, latviešu, vācu, franču. Bro, es ieliču, tad jums tagad būs. Divas būs tāds ļoti labs, viena būs Alfa Pugačovas dziesma. Nē, nevis Alfa Pugačovas. Tā, paga, ok. Es varu, jā, saukt, yeah. vai teikt. Klasiskā TikTok dziesma, kas ir Smoking Out the Window, Bruno Mars, Anderson Paak, un... Tu jau biji pierakstījis, pirms tu nāc? Jā, jep. Nē, tas man dievi saglabājas, viss jau ir. Tā ir viena dziesma, super populāra TikTok dziesma, man liekas arī. Kas bija tā ver, kas ir džūts, kas tā... Par jauno gadu? Gaz. Tā? Harašo. Tie būs harašo. O tā dziesma? Ok. Jā,
tūlīt vēl pateikšu vēl vienu. Pagaidu rekur, man bija šitā, es īstenībā arī tik klausījos. Dziesmas nosaukums ir Headshots, Isaiah Rashad, man liekas, tā viņš tied. Jeb kas, kas šo rakstīs kaut kur un meklēs, zinās. Easy. Paldies. Paldies tev par šo. Paldies, ka tu šodien biji šeit. Paldies, ka tu atnāci. Paldies tev. Ka tu atradi laiku, ka tu padalījies ar savu pieredzi. Tas ir man šķiet ļoti vērtīgi tas, ko teici, ka noteikti varbūt tiešām kādam tas palīdzis, ko tu pateici. Man liekas, vairāk ir, jā, ne uzlikt spriedzi par to palīdz, nepalīdz, bet vispārīgi kopistiski celt par tēmu. Jā, pacelt arī. Un paldies tev, ka tev ir spēks, kā saka, un enerģija vispārībā uzdot tās paldies spēks. Tev, Nikol. Tas ir ļoti labi. Nē, paldies tev. Paldies tev, paldies visiem, protams, kas skatās, klausās un turpina to darīt un noteikti padalīties ar šo, varbūt kādam, kuram vajag šo, par šo tēmu dzirdēt vairāk. Paldies, tiekamies nākamajā epizodē. Sinti, Niklaus. Paldies jums. Ciao. EHR.